Mēs minūti pagaidām, tad es teikšu īsus ievadvārdus, un tad došu vārdu mūsu runātājiem. Vēlreiz atgādinu, pieslēdzamies, izslēdzam kameru, ienāksim runātāji un arī skaņu. Un, ja kamera ir aizbarikādēta ciet, tad droši var izslēgt ar viņu Teams aplikācijā. Redzu, ka mums diviem kolēģiem ir, kas ir pieslēgušies, ir Alfreds Paulāns, Ligita Gāgane. Jums varētu būt labi izslēgt kameru, jo jūs citādāk būsiet visu laiku ekrānu priekšā. Labrīt, es domāju, ka mēs varam sākt, vēl noteikti kāds pievienosies vēlāk, mums ir visiem laiks ir svarīgs, ņemot vērā, ka šajā laikā sanāksmes tiek rīkotas viens pēc otras un arī paralēli, tāpēc centīsimies būt ekonomiski. Tad labrīt, Finanšu nodarbības asociācijas vārdā un arī iepirkumu uzraudzības biroja vārdā noteikti jūs sveicu mūsu webinārā par banku garantijām iepirkumos, kur mērķis skaidrot jau līdz šim neskaidros jautājumus un arī uzlabot sapratni mūsu, ņemot vērā, ka visu pušu interesi gan pasūtītāji, gan piegādātāji, gan arī bankas interesi šagadījumi ir samērojumas, ir daudz jautājumu, kuri varbūt nav precīzi atrunāti ārējos normatīvos aktos, tas balstās uz labāko praksi, starptautiskiem dokumentiem, un to mēs noteikti varētu šodien apspriest un arī sniegt redzējumu, kas arī ir mainījies Finanšu nodarbības asociācijas izdotajās vadlīnijās attiecībā uz kreditiestāžu garantijām. Nu, ir tīpaši, domāju, tas skars publisko iepirkumu likuma 50. pantu. Un šodien jums šiem jautājiem iepazinās Anita Kurme. Mums jau ilgadēji strādājuši šajā jomā un ilgstoši darbojusies ar šīm vadlīnijām un arī praksē strādā ar šiem jautājumiem un arī Eviem Ugrina iepirkumu uzraudzības biroja. Tāpēc teikt, mums ir ļoti kompetenti un pieredzējuši runātāji. Atbildēs arī uz jautājumiem, kas ir iesūtīti, tātad šo stundu lūdzu fokusējamies uz šo jautājumu, lai citi sanāks jums pagaida. Tādēļ dodu tad vārdu Anitai tālāk izklāstīt mūsu semināru tēmu. Paldies. Edgar, es precizēšu. Sāks Evija. Uj, es ļoti atvainojos. Jā. Es alfabēta kārtībā kā parasti. Evija lūdzu, jā, ļoti atvainojos par šo. Jā, labrīt, nekas. Tā, tūlīt tad nošērošu ekrānu. Šis tad izdoties. Vai man ļauj šērot ekrānus tagad? Domāju, laikam ir. Vai šobrīd redz ekrānu? Redzam, Evi, jā, viskārtībā. Ir, jā. Labi, un tagad es uzliku arī. Vai redz pa pilnu ekrānu? Jā, viss lieliski. Un viņš arī virzās uz priekšu, jā? Tieši tā. Jā, labi, paldies, vienkārši gribēju pārbaudīt, lai tehniski esmu droši, ka arī slaidi iet līdzi jums, jūs redzat un varat sekot tam, ko es stāstu. Mana tēma ir aktualitāte saistība nodrošinājumiem, iepirkumos un kredīti iestāžu garantijas, kā viens no šiem saistību nodrošinājumu veidiem. Bet pavisam izšķir trīs nodrošinājumi, mēs runājam par piedāvājumu nodrošinājumu tieši, un tas ir tas, uz ko es fokusējos savā runā. Tātad šie piedāvājumu nodrošinājumi trīs veidu gan apdrošināšanas polis, gan banku garantijas, gan skaidrs naudas iemaksas kontā, bet, nu, protams, vairāk praksē ir jautājumi tieši par kredīti iestāžu
garantijām un apdrošināšanas polisēm. Bet patiesībā nemaz tik daudz šo strīdu vismaz birojā skatot sūdzības nav. Un es apkopoju par pēdējiem 3 gadiem, kādi mums ir bijuši praktiski piemēri un centošajos laidos salikt. Un nu, pāris kādi gadījumi, 8-10, ir tādi, ko es atradu un par kuriem es arī pastāstīšu. Uzreiz minēšu, ka šie piemēri varbūt gan kontekstā ar kredītiespēju garantijām, gan ar apdrošināšanas policēm, bet tās nianses, par ko es runāju, viņas faktiski ir vienādi attiecināmas uz abiem šiem garantiju veidiem. Tā, tātad redz, jā, šis ir pirmais saturista piemērs par nodrošinājumu iesniegšanu. Šis piemērs, es viņu šeit ieliku saistībā ar dokumentu elektronisko iesniegšanu. Tas nav akcentēts tieši uz nodrošinājumu, bet principā uz dokumentu pievienošanu piedāvā. Un jāreiz piedāvājuma nodrošinājums ir prasīts, viņu iesniegt noteiktajā termiņā, tad ir jāatceras, ka gan piedāvājuma nodrošinājums ir attiecīgi iesniedzams noteiktajā termiņā un noteiktajā veidā. Ja šī ir elektroniska piedāvājuma iesniegšana, tātad izmantojot elektronisko iepirkumu sistēmu un konkursu apakšu sistēmā. Es nezinu, vai mani labi dzird, jo es visu laiku jūtu pa vidu tādas skaņas traucējumus, bet ja nu kas nevar dzirdēt, tad man sakiet. Nu, lūk, un attiecībā šajā piemērā bija strīds par to, ka pretendents bija iesniegt savu piedāvājumu elektronisko iepirkumu sistēmu, tātad ar sistēmas elektronisko parakstu, tā kā arī likums un noteikumu paredz, un daļu no šiem dokumentiem ir pievienojis nevis tieši šajā elektronisko iepirkumu sistēmā, bet iesniedzot piedāvājumu, ir pievienojis piedāvājumā šo hipersaitu serveru failiem LV, kurā atradās daļa dokumentu. Un tie varētu būt arī tas pats nodrošinājums, vai jebkuri citi būtiski dokumenti, un strīd bija par to, kā vai šis piedāvājums ir atbilstoši iesniegts vai nē, vai tā drīkst iesniegt vai nē, ko nozīmē šī elektroniskā dokumenta un piedāvājuma nodrošinājuma vai skaitā iesniegšana, vai tas ir atbilstošs veids. Skatot šo strīdu, arī šeit ir slaidos atcelts uz konkrētajiem lēmumu numuriem, tad iesnieguma izskatīšanas komisija atzina, ka nē, šādā veidā nedrīkst iesniegt piedāvājumu, jo, nu, protams, tur ir noteiktas prasības, kas ir piedāvājuma elektroniskai iesniegšanai, ir jābūt iesniegtiem noteiktajā termiņā dokumentiem, piekļuve jānodrošina tikai pēc piedāvājuma atvēršanas un jānodrošina, ka nevar tik mainīt šis piedāvājuma saturs. Un, protams, caur šo hipersaitu uz failiem LV šīs prasības nevar tikt nodrošinātas. Tāpēc šādā veidā piedāvājumu nevar iesniegt. Nākamais piemērs arī saistībā ar iesniegšanu. Un, šobrīd varbūt jau tā situācija ir uzlabojusies, jo laika ir mainījušies. Kā jau es teicu, es apskatīju šos piemērus pēdējā 3 gadu laikā. Un, nu, tomēr ir pieminēšanas vērts arī šis piemērs, jo situācija varbūt jākas. Šeit bija tieši par bankas garantiju un arī saistībā ar šo pašu elektronisko iesniegšanu. Šobrīd, protams, lielākā daļa, vai gan drīz vai visi iepirkumi tiek sniegti to šo elektronisko iepirkumu sistēmu un jāatcerās, nu, kā tad mēs iesniedzam šīs bankas garantijas. Ir parasti jau nolikumā pasūtītājs raksta, ka viņš pieprasa arī šo bankas garantiju ar elektronisko parakstu, bet, nu, ja nu kāds ir praktē saņēmis, kā šai gadījumā dokumentu papīra formātā, ja oriģināli ir šis papīrs, viņš nav elektroniski parakstīts šis piedāvājuma nodrošinājums, tad ko iesniegt šajā piedāvājumā? Lai gan nolikums saka, ka jāiesniedz ar drošu elektronisko parakstu parakstīts, nu tagad tā bankas garantija ir ne elektroniski parakstīta, bet ir pretendentam oriģināls uz rokas, kā viņš tagad iesniegs elektroniski. Nu, viņš iesniedz kopiju. Pasūtītājs vērtējot šo piedāvājumu nodrošināju, konkrētajā gadījumā bija noraidījis šo te pretendentu dēļ neatbilstoši iesniegt piedāvājumu nodrošinājumu, jeb bankas garantijas. Nu, faktiski tā neatbilstība ir, nu, tādā juridiskā spēkā vai noformējumā, lai nolikums skaidri saka, jāiesniedz ar drošu elektronisko parakstu. Nu,
nereti, vai nereti pareizāk sakot, diezgan bieži pretendenti vienas vai otras prasības mēdz neievērot. Nu, diemžēl tas tā ir, un tieši šī iemesla pēc mums arī ir šīs sūdzības, ja, jo nu, kāds kaut ko nejauši aizmirst vai nesaprot, vai arī pasūtītājs kaut ko ne tā izdara, nu, protams, šīs strīdi rodās. Bet nu, kā tiesiski risināt šo situāciju, vai tas tomēr būtu pietiekams piedāvājumu noraidīšanas, ja vispār neizskatīšanas pamatojums, ja šī banka garantija ir iesniegta piedāvājuma laikā, bet nu, tā ir kopija. Un šeit arī izskatot iesniegumu izskatīšanas komisijā, izvērtēja, kas ir rakstīts pašā bankas garantijā, un bankas garantijas spēkā esamība nebija saistīta ar faktu, ka lūk, lai pieprasītu bankas šo te nodrošinājumu notiecīgajā gadījumā, būtu nepieciešams, nu vai šī garantija būtu spēkā līdz tam brīdim, izbeigtos ar to brīdi, kad garantijas oriģināli tiek atgriezt atpakaļ. Nu, līdz ar to faktiski pasūtītājs var pārbaudīt autentiskumu, ja būs sazināties ar kredīta iestādi vai lūgt pretendentu kā citādi izskaidrot vai noskaidrot jautājumu par to, vai šī banka garantija ir spēkā, bet nu, pats par sevi noraidīšanas pamats konkrētajā gadījumā tas nebija, jo nu, garantija ir spēkā un ir izsniegta. Bet, nu, protams, jāpiefiksē, ka tomēr šobrīd jau mēs visi dzīvojam elektronisko parakstu arī banka dokumentos, un tāpēc šī forma, nu, labāk, lai strīdus neradītu, ir jāievēro. Vēl viens aktuāls jautājums, un šis arī pavisam nesen šī gada lēmums, ir saistībā ar nodrošinājumu noformējumu, un ko norāda šajās bankas vai apdrošināšanas policijas attiecībā uz nosacījumiem, kā šī garantija strādā. Ja, es runāju šeit tieši par piedāvājumu nodrošinājumu, un situācija ir tāda, ka nereti piedāvājums iesniedz nevis atsevišķi pretendents, un pat nereģistrēta pilsabiedrība, jau komerca reģistrācijas numuru, bet vienkārši persona apvienība, kas sastāv no diviem biedriem, no divām juridiskām personām vai vairāk. Un nu, kā šajos gadījumos būtu noformēt, tas droši vien ir nu, garantija izdevējiem. Arī varbūt šis jautājums ar klientu jāpiefiksē, kā būtu precīzi viņa noformējuma. Bet šeit tieši bija strīds par to, un pasūtītais nolikums arī jau bija noteicis, ka gadījumā, ja piedāvājumu iesniedz persona apvienība, tad piedāvājumu nodrošinājums ir jānoformē tā, ka tas attiecas uz visiem šiem dalībniekiem, jeb uz šīs nu, persona apvienības iesniegto piedāvājumu, kas ir saprotams no šāda skatu punkta, lai izvairītos no strīdiem tālāk, ja nu, teiksim, pasūtītājiem būtu šis gadījums, un viņš gribētu pieprasīt šo nodrošinājumu, teiksim, piedāvājumu atsaukšanas gadījumā. Te bija strīds arī ar to, ka persona apvienība bija noformējusi, nu, bija iesniegusi nodrošinājumu, bet šo nodrošinājumu bija noformējis viens no biedriem. Nu, tātad viņa aiziet viņš uz banku vai uz vienalga zelta pie apdrošinātāja prasa veikt šo nodrošinājumu. Nu, tur parasti gan es esmu piefiksējusi, ka šajos nodrošinājumu izdevēji neraksta, kas ir pretendents. Nezinu, kāpēc, un droši vien precīzi būtu tad tas novērstu visu to situāciju, ja norādītu, ka pretendents ir tieši tāda persona apvienība, kas sastāv no tā un tā, vai arī konkrēta juridiska persona, bet nu, parasti raksta vienkārši, mēs tur izmaksāsim nodrošinājumu. Tad, ja pretendents atsauks piedāvājumu, mēs esam informēti, ka pretendents iesniedz piedāvājumu, bet kas ir pretendents? Tas parasti, nezinu, kāpēc netiek šajos dokumentos norādīts. Nu jā, un šajā gadījumā tātad pretendents ir vienkārši norādīts, ir pretendents, neatšifrējot, kurš tieši tas ir nodrošinājuma dokumentā, bet tas, kas ir redzams nodrošinājuma dokumentā, ka to ir noformējis viens tikai no persona apvienības biedriem, un pasūtītājs izdara secinājumu, ka lūk nodrošinājums nav spēkā, jo izsniegts vienu no biedriem sietu A, bet piedāvājumi ir iesniegusi vairāku juridisku personu apvienību.
Vērtējot šo strīdu kontekstā ar to, vai tas ir pamatots vai nav pamatots piedāvājuma norādīšanas iemesls, jo sekas, protams, šiem dokumentiem nodrošinājumiem, kāpēc ir arī būtiski par to runāt, jo tas ir nu, viens no svarīgajiem dokumentiem. Primārais, ar ko pasūtītājs sāk, ja viņš ir prasījis piedāvājuma nodrošinājumu, tad viņš vienmēr skatās, vai tāds ir iesniegts un vai atbilst nosacījumiem. Tāpēc, un tur nav tāda mazsvarīga lieta un tam ir jāpieiet nopietno pretendentu pustu un arī nu, pasūtītāji, bet nu, ir šīs nianses. Un arī šeit mēs vērtējām tieši šīs sekas, vai ir jānoraida, un vai ir jāatzīst pasūtītājiem, vai ir spēkā esošs šis te nodrošinājums. Protams, arī var vērsties pie nodrošinājuma izdevēja un jautāt, bet jāatcerās, ka arī šis nodrošinājuma izdevējs pēc tam ar savu vēlāku rīcību nevar grozīt to dokumentu. Bet runājot un atgriežoties pie konkrētās situācijas, tad te bija būtiskas trīs lietas, ko iesnieguma izskatīšanas komisija ņēma vērā, izvērtējot šo situāciju un atzīstot, ka tomēr nodrošinājums ir derīgs konkrētam personu apvienības piedāvājumam un nodrošina šo piedāvājumu, jo piedāvājumā ir iesniegts sabiedrības līgums, no kura var secināt par šo kopīgo dalību starp pusēm, tālāk ir noteikts precīzi, kurš ir tas biedrs, kurš noformē šo piedāvājumu attiecīgā piedāvājuma nodrošinājumu, attiecīgā piedāvājuma nu, spēkā uzturēšanai. Un arī ir noteikts, kurš biedrs ir vadošais, un kas ir būtiski, kurš biedrs šai personu apvienībā vispār būtu tiesīgs atsaukt piedāvājumu. Un tas bija viens un tas pats biedrs, kurš arī bija noformējis šo te piedāvājuma nodrošinājumu, līdz ar to tā juridiskā saikne bijis. Un tad mēs arī skatot sūdzību iesnieguma izskatīšanas komisija birojā atzina, ka pasūtītājs ir nepamatot noraidījis. Lai gan, nu, protams, katra situācija var būt atšķirīga ar niansēs, ja, un tam, protams, šiem gadījumiem ir jāpievērš uzmanību gan pretendentiem, gan pasūtītājiem, gan arī šo te nodrošinājumu izsniedzēju. Tālāk, pārējie slaidi ir vairāk par termiņu. Un par termiņu ir dažādi, nu, šie piemēri bijuši dažādi strīdi. Viens no šiem bija tāds strīds, ka pasūtītājs vērtē ilgstošu piedāvājumu. Ir prasīts piedāvājumu drošinājums un kā likums paredz maksimālo piedāvājumu nodrošinājumu šo te termiņu. Garāku pasūtītājs nevar prasīt, tie ir 6 mēneši. Parasti praksē arī šos 6 mēnešus, nu, citi nosaka īsāku, lai nepamatotas saistības neuzliktu arī pretendentiem, jo tomēr šie nodrošinājumi arī maksā, un nu, līdz ar to nevajag vienmēr šos 6 mēnešus noteikt, bet, nu, praksē dažādas situācijas un izrādās arī 6 mēnešos var nepaspēt izvērtēt piedāvājumu šeit, gan šajā konkursā bija pārsūdzības, kas arī, protams, pagarināja šo visu procesu, nu, un kaut kādā vienā brīdī pasūtītājs vērtē vienu sūdzību par citu tēmu, un birojs pasaka, ka nē, pasūtītājs nav rīkojies atbilstoši, atkal viņam jāpārvērtē, un tā tas laiks iet. Finālā pasūtītājs nonāk pie secinājuma, bet ir jau pagājuši 6 mēneši, tas nozīmē, ka visi piedāvājumi nodrošinājumi jau ir automātiski beigušies, ja, pēc 6 mēnešiem zaudē šo spēku. Nu, pēc maksimālā termiņa, kas ir arī noteikti šajos nodrošinājumos. Un pasūtītājs izdara secinājumu, ka tātad piedāvājuma nodrošinājuma nav spēkā, piedāvājuma arī nav spēkā, tātad nekas vairs nav jāvērtē un pārtrauc šo procedūru vispār vairāk neiedzinoties lietas būtībā. Protams, par to bija strīdi no potenciālā konkursa uzvarētāja, kuram bija zemākā cena, vai labākais piedāvājums, kurš apstrīdēja šo pamatu, ka nu, vai tā var darīt pasūtītājs, ja? Jo, protams, šādās situācijās pasūtītājs vienmēr teikt, varētu izvairīties, varbūt no sev, nezinu, kādu negrib noteikt rezultātu vai kā tam līdzīgi viņu neapmienu sagaidāmais konkursa rezultāts un pieņemtu šādu lēmumu pārtraukt. Un iesnieguma izskatīšanas komisija arī lēmumā norādīja, ka tas, ka ir beidzies šis piedāvājuma nodrošinājuma derīguma termiņš, nenozīmē automātiski, ka nav spēkā un netiek no pretendentu puses uzturēts piedāvājums. Tas, ka beidzis piedāvājuma nodrošinājuma termiņš, nozīmē, ka
Pretendents varēs atcelt savu piedāvājumu jau vairs bez jebkādām finansiālām sankcijām. Tas ir tiesa, bet tas nebūtu nenozīmē, ka viņš viņu vairs nedrīkst uzturēt, vai ka pretendents vairs neuztur savus piedāvājumus, vai ka pasūtītais nu, tagad pēc šī termiņa notecējuma ir atbrīvots no konkursa piedāvājuma vērtēšanas. Viņam ir jāturpina procedūra ar nu, tādu kā ir un jāvērtē piedāvājumi. Kāds pretendents atsauks piedāvājumu, atsauks, nu, nebūs vairs šis nodrošinājums, ko paprasīt. Bet nu, tas ir arī jāpaturprātā, ka tas pats par sevi tagad beidzas šis piedāvājumu nodrošinājumu termiņš, vai tur noteikti 3 mēneši, vai nu, cik pasūtītais ir paredzējis, ka pēc tā nevar sekot automātiski rīcību pārtraukt, tāpēc procedūru nevērtēt piedāvājumu. Šis vēl tāds interesants piemērs ir par to, kā teikt, ka nu, nevarētu pat iedomāties, ka pasūtītais var līdz šādai, līdz kaut kam tādam aizdomāties. Nu, tāds bija tāds secinājums saņemot šo sūdzību un skatot šo gadījumu, bet nu, tomēr šo slaidu ieliku, ja nu arī kāds cits pasūtītais kaut ko tādu izdomā, lai zina, ka tā nevar darīt. Nu, respektīvi, situācija arī par šo termiņu konkursu nolūkumā ir noteikti šis nodrošinājuma termiņš, konkrētajā gadījumā 90 dienas, nevis šis maksimālais. Un, protams, kā šos termiņus rēķina? Rēķina tieši no piedāvājuma atvēršanas dienas. Un šeit arī neliela piezīme. Piedāvājuma atvēršanas diena ir tā diena, kas ir paredzēta publiski kā piedāvājuma atvēršanas diena. Nu, piemēram, ja ir sūdzība par nolikumu un jāatceļ šī atvēršanas sanāksme, šī diena nemainās. Tātad, ja konkursa dokumentācija un sludinājuma ir noteikts, piedāvājuma atvēršana 5. maija, tad tas ir 5. maija un vienmēr no 5. maija skaita šo te termiņu. Par to tad arī nebija strīds, bet bija strīds par to beigu termiņu ar šo te. Nu, vai ir spēkā šī 90 dienas, tā 90. diena iekrita svētdienā. Un pasūtītājs izdomāja, ka ir tāds administratīvā procesa likums, un ko šajā likumā paredz regulējums, ka procesuālie termiņi, kā ir skaitām, ja procesuālais termiņš iekrīt brīvdienā vai svētku dienā vai svētdienā, tad tas ir pagarināms vai pārceļas uz nākamo darba dienu. Un pasūtītājs izdomā tā, ka, lūk, ja jau šī 90. diena nodrošinām iekrīt svētdienā, tad pretendentam bija jāsaprot, ka viņam automātiski ir jāprasa garāk šis piedāvājuma nodrošinām derīguma termiņš, ja faktiski 91 diena. Uz ko arī iesnieguma izskatīšanas komisija norādīja, ka šis regulējums par piedāvājuma nodrošinājumu termiņu un vispār šī termiņa, kas attiecās uz piedāvājumu iesniegšanu, šāda veida termiņi, ir materiāli tiesiski. Tur nav piemērojams nekāds nosacījums par procesuālajiem termiņiem, un, protams, ir kurā gadījumā, ja nolikumā ir prasīts 90 dienas, tad tādam arī ir jābūt šim. Nu, protams, ka var iesniegt ar garāku termiņu rezervē, ja tur grūti izrēķināt šīs dienas pa kalendāriem, bet ja viņš ir precīzi 90 dienas derīgs un iekrīt brīvdienā, tad šis nodrošinājums ir derīgs un spēkā. Atvainojiet, es gribētu iejaukties, jo citādi pēc tam aizmirsīšu šito punktu. Te ir arī burvīga atbilde vēl uz šo te situāciju, un šī atbilde slēpjas starptautiskajos noteikumos, kas regulē garantijas, un arī šajās vadlīnijās ir ieteikts. Lielākoties mēs arī redzam, ka vairs neprasa izdot garantijas pēc Latvijas likuma, bet tieši pēc šiem te starptautiskajiem noteikumiem. Un šajos starptautiskajos noteikumos ir skaidri un gaiši melns un balti rakstīts. Šis te beigu datums iekrīt brīvdienā, tad viņš tiek pārnests uz nākošo darbu dienu. Tādēļ, ja tā bija šī te starptautisko noteikumu regulēta garantija, tad šis noteikums arī bija ievērots. Mm-hmm. Nu jā, jo tas ir jautājums droši vien par to, vai šai gadījumā pasūtītājs varētu prasīt šo te nodrošinājumu tajā. Nu, jā, tieši to es arī saku. Viņš paprasa pirmdienā. Pirmdienā viņš arī ir spēkā. Jā, bet viņš nevar pārmest šo nosacījumu pretendentam, ka viņš nav ievērojis. Bet viņš pat ir ievērots. Jā, tādā ziņā. Bet šeit pasūtītājs noraidīja šo nodrošinājumu tieši dēļ tā, ka pats noformējums jau iesniedzot nav spēks. Tur jau tā lieta, ka viņš ir spēkā. Es par komentāru es pieļauju, ka tā situācija bija tieši caur to, ka pasūtītājs iespējams zināja šo nosacījumu, bet viņu pagrieza varbūt un interpretēja savādāk. Nu, lūk, un vēl par termiņiem, kas ir jāņem vērā, ka
ja ir prasīts konkrēts šis maksimālais, nu, jeb, nu, faktiski, kā mēs saucam, likums nosaka, kāds varētu būt maksimālais, faktiski pasūtītājs nosaka šo, nu, kādam vismaz ir jābūt, jeb minimālo, ja 90 dienas, 90, ja 60, 60, 120, 120, un pretendentam tas ir jāievēro, ja? Viņam ir jāievēro vismaz šāds termiņš, kādu nolikums prasa. Te bija vienkārši strīds par to, ka pretendents iesniedz nodrošinājumu, kurš nebija spēkā šīs 90 dienas, kā mēs redzam no tiem datumiem, jau lieta diezgan senāka. Šeit ir senāta lēmums, tāpēc šo piemēru ieliku. Tur bija 13. gada 27. martā bija piedāma atvēršana, un tad bija faktiski jābūt nu, 3 mēnešu vismaz spēkā šim te nodrošinājumu pretendents iesniedz ar to mēnesi, nu, 27. aprīlī. Protams, ka nodrošinājums nav derīgs, un nav atbilstoši šim konkursu nolikumam, un pasūtītājs noraidīja šo te pretendentu piedāvājumu, par ko bija tiesvedība, un pat līdz senātam, un senāts savā lēmumā pateica, ka šī te nolikuma prasība nav apstrīdēta, ka ir jābūt 90 dienām ja, šim termiņam, un pretendents nav ievērojis, un pēc tam tur, ja nav atbilstoši nodrošinājums, nav līdz ar to, kā arī tiesa saka, šī nolikuma prasība pēc noteikta termiņa polises, nu, te bija apdrošināšanas polises vai vienalga, tas varbūt arī bankas garantīvi nodrošinājums ir, šī prasība ir nopietnas un respektējums noteikums iepirkumos. Vēl turpinot par nodrošinājumu termiņu, ir jāņem vērā šī situācija, ka nolikumā var tikt veikti grozījumi un var tikt pagarināts piedāvājuma ietvēršanas termiņš. Tātad es runāju par šo publikāciju, kurā arī mainās, ja sākotnēji, teiksim, ir viens termiņš, tā kā konkrētajā gadījumā tas bija 2018. Gada, nu, pieņemsim kaut kāds tur oktobris, tad pagarinot un veicot grozījumus, tas ir jau 15. Novembris, un attiecīgi no šī brīža ir jāskaita piedāvājuma nodrošinājuma šis te termiņš. Un tur bija noteikti 5 mēneši, pretendents bija noformējis piedāvājumu nodrošinājumu droši vien ātrāk pirms šiem grozījumiem, un attiecīgi jau iesniedzot nodrošinājumu, kurš spēkā līdz 19. gada 31. martam, skatoties pret šo pagarināto termiņu, tas nav spēkā. Lēmums arī iesniegumu izskatīšanas komisijā bija tāds, ka tam apstāklim, ka tika pagarināts piedāvājuma iesniegšanas termiņš un attiecīgi arī no šī piedāvājuma atvēršanas diena noteikti cita, visi pretendenti to zināja, jo visi, protams, iesniedz piedāvājumus tajā attiecīgajā termiņā pagarinātajā. Tad tā kā nav strīds, ka tas termiņš nebūtu zināms. Tātad ir zināms arī tas, no kura brīža rēķinās piedāvājuma nodrošinājums. Un līdz ar to visiem prasība ir saprotama un visi bija par to informēti, un tāpēc piedāvājuma nodrošinājumu arī ir jābūt iesniegtam atbilstoši. Tā kā arī šim ir nu, jāpievērš uzmanību. Vēl runājot par termiņu, te bija viena situācija, kurā bija pretrunīgi noteikumi dēļ šiem pašiem grozījumiem konkursu nolikumā. Nu, pasūtītājs bija izstrādājis garantijas saistību šo te formu. Piedāvājuma nodrošinājuma garantijas formu, kurā noteicis, ka garantijas termiņš spēkā 4 mēneši, skaitot no piedāvājuma iesniegšanas dienas un ir spēkā līdz 2018. Gada 15. Februārim. Sākotnē viss ir kārtībā, jo piedāvājuma iesniegšanas termiņš šī atvēršanas diena bija paredzēta 17. Gada 16. Oktobris. Tāpēc arī garantija šie 5 mēneši sanāk līdz 15. Februārim. Bet konkursa notika šo te norises gaidā, konkursa norises gaidā pasūtītājs arī veic grozījumus un pagarina piedāvājuma iesniegšanas termiņu līdz 27. oktobrim, bet neizmaina šo pašu pasūtītāju noteikto garantijas formu. Un pretendents, protams, noformē šo piedāvājuma nodrošinājumu atbilstoši formai, kas pati par sevi, protams, ņemot vērā pagarināto termiņu, ir pretrunīgi jeb kļūdaina, bet šajā gadījumā savukārt tā situācija tiesiski tika risināta tāda, ka šeit nu, gan pats pasūtītājs ir vainīgs, un šo formu nav precizējis un nekādu pārmetumu pretendentam par neatbilstošu noformējumu piedāvājuma nodrošinājumu nevar būt, jo viņš ir precīzi paņēmis un ievērojis pasūtītāja izstrādāto formu. Tā kā runājot par piedāvājumu, par šiem te grozījumiem nolikumā un par termiņu pārcelšanām abām pusēm, gan pasūtītājiem ir jābūt uzmanīgam, gan arī pretendentiem.
Šeit arī vēl pēdējie divi slaidi par nodrošinājumu termiņu. Viņš piemērs bija arī interesants no tāda pretendenta pieejas. Nu, viņš laikam pretendents nebija tik daudz saskāries ar piedāvājumu nodrošinājumiem vai vienkārši nebija kaut ko piefiksējis. Un nolikumā ir šāds ieraksts bijis, ka ir nodrošinājumam jābūt spēkā, skaitot no piedāvājuma atvēršanas dienas līdz īsākiem no šādiem termiņiem. 2018. gada 4. maijs vai un otrs līdz iepirkuma līguma noslēgšanai. Nu, tāds ir pasūtītā ieraksts. Ja? Pretendents savukārt iesniedz nodrošinājumu, kurš ir spēkā līdz 18. gada 6. februārim pasūtītais, protams, noraida pamatojoties uz to, ka nu, neatbilst tā polise. Nu, protams, viņa nav atbilstoša nevienam no šiem nosacījumiem. Teiksim tā, tas formulējums nolikumā šāds ir neatbalstāms, ja nav labs, tas ir mulsinošs, jo, protams, ja es kā pretendents lasu šo konkursu nolikumu, ko es saprotu, ir kaut kādi divi termiņi, es redzu divus termiņus, un kā šis pretendents izdarīja secinām, tā tad man ir izvēles iespēja, vai mēs noformējam nodrošinājumu līdz 4. maijam, vai līdz iepirkuma līguma noslēgšanai 4. maijas, nu tad pretendents parēķina ļoti garš, es iesniegšu līdz 6. februārim, kas viņa aprēķiniem bija 3 mēneši ar tādu domu, ka nu 3 mēnešu laikā taču paspēj sev līgumu noslēgt viss kārtībā. Nu, protams, izskatot strīdu arī šādai pretendenta interpretācijai iesniegumu izskatīšanas komisija nepiekrita un norādīja, ka piedāvājuma nodrošinājums ar šo 3 mēnešu termiņu neatbilst nekam no nolikuma rakstītajiem, bet, protams, tas formulējums nolikumā bija mulsinošs un varēja pretendentiem galvu sajaukt un pastāstīšu vēl par šo pēdējo piemēru, kas arī ilustrē līdzīgu situāciju. Uzreiz varu pateikt tas, kā izvairīties no šīs situācijas, ir vienkārši tas, ka jāatceras, ka tas, ko pasūtītājiem vajag ierakstīt nolikumā attiecībā uz termiņu, ir tikai šis te nu, minimālais spēkā esamības termiņš, maksimālā termiņa ietvaros. Ja likums ļauj 6 mēnešus prasīt, tad vai nu lielajos iepirkumos pasūtītais paredz to, ka nodrošinājumam jābūt spēkā vismaz 6 mēneši, vai tur nodrošinājumam jābūt spēkā vismaz 4 mēneši, vai nosaka konkrēti termiņi vienalga. Un tas ir arī viss, jo tā tie likuma noteikumi, ko pasūtītājs cenšas pārrakstīt nolikumā un pēc tam likt pārrakstīt pretendentam šajās, ja, nu, faktiski aizējot pie nodrošinājuma izsniedzēja tālāk tā banka, kā šajā gadījumā vai apdrošinātājs, tad saprot vai nesaprot, kas tad īsti tiek prasīts principā pietikt ar šo vienu termiņu. Bet nu, te bija tā, ka arī nolikumā pasūtītājs ir paredzējis, ka piedāvājuma nodrošinājums ir spēkā īsākajā no šādiem termiņiem, tātad vai nu noteiktajā piedāvājuma nodrošinājuma spēkā esības termiņā, kas bija konkrētajā gadījumā 27. oktobris 20. gadā, pagājušā gadā, vai līdz līguma noslēgšanai, vai konkursa uzvarētāja piedāvājuma nodrošinājums ir spēkā līdz dienai, kad tas atbilstoši nolikuma prasībām iesniedz saistību izpildes nodrošinājumu. Nu, protams, tāda bija izstrādāta forma un noteikuma, un pretendentam, protams, bija jāievēro, ja jau reiz viņš kaut ko gribēja rakstīt, un šajā bankas garantijā, ja, un bankas garantijā bija kā ierakstīts. Garantija ir spēkā no 2020. gada 28. aprīļa, kas piedāvājuma atvēršanas diena, līdz īsākajam no šādiem termiņiem. Līdz 27. oktobrim vai līdz līguma spēkā noslēgšanai. Un iztrūks ļoti būtisks nosacījums, kas arī bija šī neatbilstība bankas garantija, ka attiecībā uz konkursu uzvarētāju piedāvājuma nodrošinājumu bija jābūt spēkā nevis līdz līguma noslēgšanai, ja tas ir īsākais termiņš, bet līdz brīdim, kad viņš iesniedz saistību izpildes nodrošinājumu, jeb pēc līguma noslēgšanas. Šis nosacījums bankas garantijā netika ietverts. Un pasūtītājs norādīja šo nodrošinājumu, mums bija strīdi, vairāk arī līdz tiesai tas aizgāja, vismaz rajona instances tiesa ir atzinusi, ka šāds lēmums ir pamatots, jo garantija neatbilstoša, bet kā jau es minēju, faktiski, lai izvairītos no tiem formulējumiem un visām šīm kļūdām, jo tas, kad izmaksā un kad beidzas šī garantija, ja, sākotnēji patiesība ir svarīga, lai tā garantija ir spēkā, lai viņi ir spēkā vismaz tajā piedāvājuma nodrošinājuma spēkā esības termiņā, kas ir noteikts no tiem mēneši līdz
pat 6 mēnešiem. Ja? Un tad, kad vai viņi izbeidzas ātrāk, ja noslēdz līgumu attiecībā uz citiem pretendentiem, un kad viņi izbeidzas attiecībā uz konkursu uzvarētāju, ja? Te jau būtu pakārtoti jautājumi, bet ja tiešām to grib atrunāt precīzi uzreiz šajā bankas garantijā, tad tiešām jāatceras, ka ir jāatrunā precīzi šo noteikumu, nedrīkst izlaist šo atrunu par konkursu uzvarētāju. Bet nu, es pieļauju, ka par šīm niansēm arī tālāk gan jau Anita minēja saistībā ar jaunajām vadlīnijām. Tie bija piemēri no manas puses, kas mums ir praksē bijuši. Jā, paldies! Jā, liels paldies par saturisko prezentāciju un tiešām vērtīgajām atziņām tieši no, teiksim, nodrošinājuma praktiskajiem aspektiem. Un iepirkumu uzraudzības biroja pieredzes atgādināšu, ka prezentācijas būs pieejamas asociācijas mājaslapā, un tāpat arī mums webināru čatā ir ienācis viens jautājums, bet uz to, es domāju, mēs varēsim tad atbildēt pēc visām prezentācijām, un tad turpinājumā dosim vārdu kolēģiem no asociācijas Svedbanka tirdzniecības finansēšanas operāciju nodaļas vadītājai Anitai Kurmei. Anita. Es savu ekrānu noņēmu šeirot, ja? Jā, pazudu, ir ok, jā. Jā, sveicināti. Lai būtu mikro iespējas, kas es esmu par putnu, tātad, kā jau teicu, šīs te tirdzniecības finansēšanas nodaļas vadītāji, bankā, Svedbankā es strādāju jau 11 gadus, bet kopumā šajā jomā es strādāju nu jau gandrīz 30 gadus. Man ir gan ekonomiskā, gan juridiskā izglītība, un sirdī es esmu pārdošanas cilvēks, tādēļ centīšos to arī izpaust, cik nu spēju. Labi, tad es arī savu ekrānu, ar ekrānu padalos. Tā sekundīti, tu. Redz, kur būs ekrāns. Aha, te man ir tas publiskais arī iepirkuma likums. Runāšu es par mūsu bankas asociācijas vadlīnijām, kuras jūs varat atrast IUB mājas lapā zem apakšā, zem šiem te profesionalizāciju nozaru ieteikumu un kredīti iestāžu un asociācijas ieteikumu. Jūs redzat ekrānu, ja? Redzam, jā. Redzat, jā. Šīs te vadlīnijas ir briesmīgi garas. Tādēļ man atlikušajās 20 vai cik minūtēs skaidrs, ka es par viņām runāšu ļoti virspusēji. Ja. Te nu mēs arī nonākam pie tā, kāpēc mēs vispār runājām par vadlīnijām. Un šo vadlīniju vēsturi ir principā vairāk kā 10 gadus atpakaļ, kad baņģieriem un nodrošinātājiem tā situācija bija tāda, ka neeksistēja standarti. Nebija šī te standarta tirgu, katrā pašvaldībā, katrā pašvaldības vai valsts iestādē bija savi juristi un katrs bija izstrādājis savus šos te garantiju tekstus, kuri ļoti bieži bija ar dažādām pretrunām un viņus nedrīkstēja mainīt, jo citādi izmetīs no konkursa un tā tālāk. Šajā momentā tirgus pazīst tikai vienīgi civilu likumu kā vienīgo normatīvo avotu attiecībā uz garantijām, taču tā bēda ir tāda, ka civilu likums garantijas vispār neapskata. Viņš apskata galvojumus. Un nevis garantijas. Un arī neviens cits Latvijas juridiskais normatīvais akts neapskata garantijas. Viss runā par galvojumiem, bet galvojums, kā es tālāk višķiņu paskaidrošu, ir absolūti neizdevīgs jums kā pasūtītājiem. Viņš ir izcils priekš bankas, kā dod viņas, bet jums kā pasūtītājiem galvojums ir nu, visneizdevīgākā lieta, ko jūs varētu prasīt. Savukārt ir šie te startautiskās tirdzniecības palātas startautiskie noteikumi, viņi saucās vienotie noteikumi attiecībā uz garantijām Uniform Rules for Demand Guarantee. Tajā momentā ir spēkā 458. versija, šobrīd 758. Un kā reiz šis dokuments apraksta tieši šīs te pieprasījuma garantijas, kuru tā būtība ir paprasīja un samaksāja. Bet mums tirgu par šīm te garantijām zina tikai lielākoties bankas, lielākās kompānijas, bet ne valsts un pašvaldības. Un tādēļ šis bija tas moments, kur mēs kā baņģieri mēs nolēmām, ka nu, mums ir jānes tā gaisma un jāskaidro, kāpēc tomēr ir izdevīgāk izmantot šo te normatīvo bāzi un nevis civillikumu. Vēl mēs redzējām tajā momentā arī ļoti to formālo pieeju, to garantiju pieprasīšanā, tur īsti nesaprotot, kāpēc tās garantijas ir vajadzīgas un tie garantijas prasīt
prasītas arī. Diemžēl to mēs redzam joprojām, ka piedāvājuma garantijas tiek prasītas arī par 50 tūkstošiem vai 60, kādiem tūkstošiem par 50 eiro vai par 60 eiro, kas ir abnormāli vienkārši maza summa un kas vispār nu, nedos nu, nekādu labumu un tikai sadārdzinās šo te piedāvājumu, ja, tā formālā lieta. Un vēl šajā te laikā fonā ir ārkārtīgi liels apliecinājumu nepieciešamību skaits un tiek prasīt apliecinājumu par visu, ko iespējamo, par to, ka banka ir jau piešķīrusi kredītu un viss tādā garā, kas arī ir nenormāli, jo pirms uzvaras konkursā neviena banka nekādas kredītas nepiešķirs. Un šajā te fonā mēs sākām arī tādu izglītošanas kampaņu, es nezinu, es biju, manuprāt, kaut kādās vismaz 40-30 pašvaldībās aizbraukusi ar prezentācijām, un tad ir nolemts šis kopīgais lēmums, ka mēs tā asociācija izveidosim šīs te vadlīnijas. 13. Gads viņas ir apstiprinātas un ievietotas IUB mājaslapā un pieejams. Kas tad ir šīs vadlīnijas un kas viņās ir? Jo, kā es teicu, viņš ir dokuments uz šausmīgi daudzām lapām, tur nu, ļoti, ļoti viņas ir daudz. Tādēļ šobrīd tikai tā ieskicējot. Tiek aprakstīti riski. Kādi ir tie riski, ar kuriem jūs kā iepirkumu organizatori saskaraties konkrētajā situācijā? Un kā šos riskus ar konkrētu garantiju palīdzību ir iespējams mazināt. Tad ir apskatītas visas šīs te garantijas katrs veids un padziļināts apraksts par to, kāda viņa ir, kādi mērķi, kad jūs varat prasīt, kāpēc viņas tiek izmantotas un tā tālāk. Ir aprakstīts šī te pirmā pieprasījuma garantija darbība principi un atšķirības no galvojumiem, kur ir tās būtiskās lietas. Arī par galvenajiem noteikumiem, kas būtu jāizvirza attiecībā uz garantiju tekstu, jo gatavot šo te garantiju tekstu un viņu pielikt klāt, ņemot vērā to fonu, kāds ir tobrīd, ja, kad ir tiešām desmitiem un simtiem šo te garantiju tekstu paraugu, ir diezgan nu, neieteicami, jo paši rakstītāji sapinās tajā visā, tāpēc labāk ir noteikt būtiskos noteikumus un tas teksts, lai būtu nebūtu pretrunā ar starptautiskiem noteikumiem. Arī tiek sagatavoti standarta garantiju tekstu paraugi, tas ir liels brīdis, kad Latvijas finanšu iestādes vienojas kaut kādā vienā kopējā standarta tekstā. Tas gan nenozīmē, ka pilnīgi visas bankas arī šim tekstam savus tekstus pielāgo, bet lielākoties tomēr tas tā notiek. Arī ieteikumi par to, kā jums kā šo te garantiju saņēmējiem vajadzētu rīkoties, tad, kad jūs saņemat garantiju, kā pārbaudīt autentiskumu, kā pārbaudīt, nevis termiņus jūs pārbaudīsiet, bet ko darīt ar uzraudzību, jo tas ir tas, kas lielākoties klibo, ka tad, kad notiek garantiju pagarināšanas, tad tiek aizmirsts, ka nepieciešams arī pagarināt, piedodiet, kad notiek līguma pagarināšanas, tiek aizmirsts, ka nepieciešams arī garantijas pagarināt. Ja. Un aprakstīts, kādā veidā notiek šī te garantija apmaksa, kā būtu jāveic šī te pieprasījuma sagatavošana, kā notiks izskatīšana prasību, kā notiks apmaksas un kāda ir slēgšanas nosacījumi. Un arī finālā arī apskats par tiem apliecinājumiem, to analīze un ieteikumu definīcijām un ieteikumu neprasīt to, kas nav reāls, un izvērtēt to, nu, ko bankas reāli var apliecināt, kā kaut kādus lēmumus un tā tālāk. Šobrīd ir ļoti, ļoti būtiski uzlabojusies arī šo te vide. Ja es atceros šos te 10-15 gadus atpakaļ, tad bija bankas, kuras pieņēma lēmumu par to, ka viņas kreditēs klientus, lai varētu uzrakstīt apliecinājumu, un šie lēmumi bija tādi, ka ja jūs mēs uztaisam bankā lēmumu, ka ja jūs noliksiet depozītu, tad mēs jums piešķirsim kredīti. Ja. Uz to visu bija reakcija, un FKTK visām bankām uzrakstīja tādu brīdinājumu vēstuli, ka ja šāda veida praksa tiks turpināta, tad FKTK izskatīs jautājumu par kredīta komitejas locekļu atbilstību ieņemamajam amatam. Ja. Un tādēļ es ļoti ceru, ka
šāda prakse, par kuru es tikai uzzināju no šādiem te, šādām vēstulēm, ka viņi ir izbeigti. Un tagad tie bankas raksta, ka ir pieņemts lēmums par to, ka kredīts tiks piešķirts. Ja tiks izpildīt nosacījumi, tad tas neparedz to, ka būtu kādam jānoliek depozīts, lai iedot tādas pašas izmēra kredītu. Bet apliecinājumi, godīgi sakot, tajā 10. 13. Gadā bija mūsu kā baņķieru vismilzīgākā sāpe, un man ar milzīgu gandarījumu jāsaka, ka es redzu, ka šī sāpe ir mazinājusies, un mēs ļoti maz runājam par problēmām ar apliecinājumiem. Bet tā kā šim visam ir nedaudz laika, tad es gribēju izskriet cauri galvenajām lietām, kas jums kā iepirkuma rīkotājiem ir jāatcerās, un par kuriem tā kā ir jādomā. Tad pirmais ir šie te riski. Kādi tad ir šie riski? Tātad, riski ir katrā iepirkuma fāzē dažādi. Un es viņus esmu sadalījis pa četriem loģiskiem posmiem. Tātad pirmais posms ir šī te piedāvājuma izskatīšanas posms, kad jūs esat saņēmuši šos te piedāvājumus no pretendentiem, un jūs izskatat. Tad jūsu risks ir tāds, ka šis pretendents atsauks nodrošinājumu, viņš neprakstīs līgumu vai neiesniegs līguma nodrošinājumu. Un tam ir loģiskā atbilde, ir šī piedāvājuma garantija. Te tas jautājums bija par to, par tiem, ka pretendents nav norādīts visbiežāk piedāvājuma garantijā. Es esmu 100% pārliecināta, ka tā bija problēma no šī te pieteicē, ka viņš vienkārši aizmirsa bankai norādīt, ka garantija ir jāizdod nevis par viņa kā sijā tāda un tāda saistībām, bet ka viņam ir jāprasa garantija par personu apvienības saistībām. Tādēļ nu, šim jautājumam būtu normāli jābūt atbildamam. Tātad te liels prieks, ka tika pieminēts arī šis te pēdējais gadījums ar to situāciju, kad paraksta līgumu, neparaksta līgumu un neiesniedz to nodrošinājumu. Ja? Jo arī es saskāros ar diezgan bieži ar šo te praksi, ka tiek prasīts saistību izpildes nodrošinājums vēl pirms līgums ir parakstīts, nu, pareizā praksa būtu, ka paraksta līgumu, un tad ir X dienas, kur laikā ir jāiesniedz saistību izpildes garantiju, ja neiesniedz, bet līgums nav stājies spēkā punkts, esi brīvs. Nu. Nākošais šis te risks. Jā, un šis te, tas risks, kā atsauks un neparakstīs, un tā tālāk jums ir saistīts ar to, ka jums būs jārīko jauns konkurss, un šie jauna konkursa rīkošanai būs nepieciešama papildus izdevumi. Un te es ārkārtīgi aicinātu padomāt par to, vai tad, ja jūs saprotat, ka jūsu iepirkums ir, es tūlīt paņemšu kalkulātoru, pieņemsim no kādas tur tās summas, jums pieņemsim no 5000, ja, ir jārīko, un ja tas nodrošinājumam ir jābūt pieņemsim 2% no 5000, tas ir 100 eiro, bet tiešām jums tie 100 eiro, ko jūs saņemsiet, kā šo te kompensāciju, būs pietiekoša summa, lai sarīkot jaunu konkursu, jo jūsu šim te pretendentam, viņam bankā būs jāsamaksā aptuveni 150 atsevišķās bankās arī pat 200 un vairāk eiro par to, lai izdotu garantiju par 100 eiro. Jums tie 100 eiro nemainīs pilnīgi neko, taču jums sadārdzinās piedāvājumi par 200 eiro. Un uz šiem nabaga 5000 200 klāt ir diezgan būtiska summa, kas pat ir divreiz lielāka nekā pats piedāvājuma nodrošinājums. Tādēļ adekvāti paskatīties uz tām situācijām, kad jums to piedāvājumu nodrošinājumu tiešām vajag, jo likums neuzliek jums par pienākumu viņu prasīt. Tur vajadzētu šo te pieslēgt, nu šo te veselā saprāt analīzi vai prasīt vai neprasīt, jo mēs redzam bieži, ka tas ir ķeksīšs jautājums. Tā. Nākošais posms, tas ir līgums. Līgums ir stājies spēkā, jūsu riski ir, ka šis izpildītājs neuzsāks darbus, neievēros termiņus, darbi nebūs kvalitatīvi, vai arī pēc tam neiesniegs šo te garantijas periodu nodrošinājumu. Te jums arī ir, jau slēdzot šo līgumu, ir jāpadomā, cik ļoti milzīgs tas līgums ir, uz cik ilgu laiku viņš ir, un jāparedz savā līgumā kaut kādi tajos garajos pasākumos, kaut kādi atskaites posmi, kurā jūs, ja teiksim, tas izpildītājs neuzsāk darbus, ja, lai jums nav jāgaida gads, lai pateiktu, ka nav izpildījies, ja, lai būtu šie te pa vidu periodi, kuros jūs varat runāt un jums juridiski ir tiesības apgalvot, ka līgums nav izpildīts. Un te ir tā atbilde ir saistība izpildes garantija. Tā labā ziņa jums ir tas, ka banka izdodot šo te garantiju, banka
nekādā veidā nepētīs un nemeklēs, vai ir iestājies tas nosacījums vai nē, bet tas jūsu apgalvojums var tikt vērsts pret jums tālāk tiesā. Tādēļ jāparedz līgumā noteikti šie te momenti, kad jūs varat nokonstatēt, ka nav kaut kāds posms veikts un ka šajā gadījumā tātad iestājas jums juridiskas tiesības apgalvot, ka līgums netiek pildīts. Un tad jūs varat momentā vērsties pie bankas un prasīt apmaksu. Saistības garantijā, saistības izpildes garantijā ir ļoti būtisks jautājums summa. Jo visi ļoti skaisti prot aprēķināt, cik ir garantijas summa, par kādu ir jāizdod garantiju. Taču tad, kad ir runa par šo te prasību, tad ir jāsaprot, ka ja jūs savā līgumā neesat paredzējuši, ka konkrētās situācijas radītais zaudējums, postījums un tā tālāk, ja teiksim, ka tas ir milzīgs līgums, kur jums ir šī te iespēja dabūt pēc tam refinansēšanu un ja viņš netiek vispār laikā izpildīts vai vispār netiek uzsākts, kas nozīmē, ka jūs nākošo līgumu varēsiet tikai pēc, es nezinu, tur 5 mēnešiem noslēgt, tas nozīmē, ka jūs nedabūsiet refinansēju, ka tam ir ļoti liela ietekme tālāk uz jūsu budžetu un ka šajā gadījumā tiek paredzēts, ka jums ir tiesības uz pilnu nodrošinājumu summu. Ja jūs neesat konkrēto situāciju atrunājuši, tad principā spēkā būs jūsu līgumā noteiktais līgumsoda aprēķins, šī formula, kura ir X procenti par katru dienu. Ja, un ja jūs tikai kaut kādā konkrētā momentā varat pateikt, ka saskaņā ar līgumu šajā momentā ir oficiāli līguma saistība neizpilde, tad no šīta brīža jūs varat rēķināt, cik tad ir šis tā līgumsots. Un līgumsots ārkārtīgi mikrobisko situāciju daudzumā tiešām sakrīt ar garantijas summu. Tādēļ te ir ļoti nopietni jādomā un jāpaskatās uz to savu līgumu, vai jūs vienkārši šo te garantijas summu jebkad arī varēsiet saņemt, vai jums ir šīs te juridiskās tiesības. Pretējā gadījumā jūs varat prasīt tikai līgumsodu. Ja jūs prasīsiet visu summu, mēs kā banka jums, protams, samaksāsim, bet tālāk var tikt apšaubīt šīs te summas pamatotību un jums nāksies atgriezt šo te naudu izpildītājiem vai, pareizāk sakot, neizpildītājiem. Atsevišķa kategorija ir avansa maksājumi, kur jūsu risks ir, ka jūs iedosiet avansu un netiks izpildīts darbs un tālāk šo te avansu nāksies prasīt atpakaļ. Ja te atbildi ir avansa atgriešanas garantija, un šajā garantijai pēc summas ir jābūt precīzi absolūti avansa apmērā. Ja jūs maksājat 30% avansa, tad viņi ir par šo te summu, ja jūs maksājat 100, tad viņi ir par to summu, viens pret vienu. Un pēdējais ir garantijas laika garantija, kur tātad ir šie te defektu novēršana, ko jums ir risks, ka partneri jūsu izpildītājs tajā laikā vai nu vispār būs bankrotējis vai vienkārši neveiks tos defekts, jūs attiecīgi noalgojat citu kompāniju, tas rada jums papildus izdevumus, nu lūk šos izdevumus arī seks garantijas laika garantija. Tas par riskiem, kādi ir, un viņam katram šim te risku veidam ir pretī attiecīgā garantija. Bet kas vispār ir šī te garantija, pirmā pieprasījuma, ja pieprasījuma garantija? Starptautiskajos noteikumos 458. Redakcijā bija definējums pirmā pieprasījuma garantija. Šobrīd tajā 758. Viņš ir nodefinēts kā pieprasījuma, jo tāpēc, ka banka maksā nevis pēc pirmā vai pēc otrā pieprasījuma, bet banka maksā uzreiz pēc pieprasījuma. Ir pieprasījums un tiek maksāts. Tādēļ pirmā pieprasījuma vai vienkārši pieprasījuma tas ir viens un tas pats. Tā ir saistība saņemot pieprasījumu. Momentā samaksāt. Un pieprasījumā ir pateikts šis te apgalvojums. Ja banka izdodot garantiju, uzraksta, kādam apgalvojumam ir jābūt. Lūk, tātad šis te apgalvojums, ka ir atsaucis piedāvājumu vai apgalvojums, ka nav izpildījis līguma 4-5 punktu A vai nav izpildījis laikā, vienalga ir šis te apgalvojums, kurā ir pateikts, ka nav izpildījis saistības, tās nosaucot. Šie te pamatprincipi, galvenie garantijas, pamatprincipi garantijas, kas ir izdota pēc šiem starptautiskajiem noteikumiem, nevis garantijas, kuru jūs iedomājaties, ka tā ir izdota saskaņā ar Latvijas likumdošanu. Tādas garantijas nav. Nav garantiju saskaņā ar Latvijas likumdošanu vispār. Absolūti, ja. Tā ir tālāk tikai interpretācija, ko pie kā tad Latvijas likumdošanā mēs to piesiesim, vai pie civila likuma galvojums, vai pie nezin kā. Tātad, ja ir garantija, tad tiek runa par starptautiskiem noteikumiem. Un šie pamatprincipi ir tāda, ka garantija ir no līguma atdalīts juridisks dokuments. Tas ir absolūti formāli nesaistīts. Un te jums uzreiz automātiski ir prātā, kas ir galvojums. Galvotājs apgalvo, ka viņš zina, viņš ir iepazinies ar šo te pamatsaistību, par ko viņš galvo.
tas ir tā ir pamat būtība, ka galvojumā galvotājs zina, par ko ir runa, viņš zina šos līguma noteikumus. Garantijas gadījumā mēs kā bankas, mēs ārkārtīgi, ārkārtīgi bieži, es pateiktu, ka 90% gadiem mēs šo līgumu vispār neatveram. Mēs viņu atveram tad, ja ir runa par lielām summām, lai saprastu klienta risks un tā tālāk. Ja ir runa par mazām summām, mēs saprotam, ar ko klients nodarbojas, un mēs šos līgumus nevaram vispār vaļā. Tādēļ mēs tiešām nezinām, kas ir līgumos, mēs vienkārši rakstam šī līguma numuru, lai būtu šī juridiskā saistība. Nākošais princips ir bez ierunu saistību maksāt. Bez ierunu juridiskajā valodā tas nozīmē, ka mēs nevaram celt kaut kādus argumentus un apstrīdēt jūsu apgalvojumu. Ja jūs sakat, ka jūsu partneris, šis te izpildītājs, nav kaut ko izdarījis, tad mēs tam ticam, pieņemam, mēs to neapstrīdam. Atkal milzīga atšķirība no galvojumiem. Galvotājiem ir tiesības apstrīdēt, ir tiesības prasīt pierādījumus un tā tālāk. Garantijas devējiem šādu tiesību vispār nav. Nākamais apmaksa pēc pirmā pieprasījuma. Jūs pieprasāt, mēs samaksājam. Apmaksa notiek 5 darba dienu laikā pēc pieprasījuma saņemšanas. Protams, ja tas pieprasījums ir pareizi noformēts, ja, ka, nu, ir ietverts šajā te garantijā rakstītais apgalvojums. Nenotiek prasības pamatojuma pārbauda, jo tas ir šis te pieprasījuma garantijas forma, bankas nepārbauda šos te pieprasījums, kas ir milzīga atšķirība no apdrošināšanas polisēm, ja, jo apdrošināšanas biznesa balstās uz to, ka apdrošinātāji veic apdrošināšanas gadījuma pārbaudi, izpēti. Garantijas gadījumā banka, kur izdod garantijas saskaņā ar šiem starptautiskiem noteikumiem, nekādas pamatojums nepārbauda un neprasa. Savukārt tiesvedība notiek ārpus starp jums, ja tur gadījumā ir strīds par to, tur banka šajā jautājumā neiesaistās. Mēs esam samaksājuši strīdaties jūs savstarpēji ar partneri. Partneris jūs sūdz tiesā, tāpēc, ka banka no viņa paņēma naudu, lai jums samaksātu. Un tad tāpēc ir jādomā par tiem apgalvojumiem, ko jūs rakstat, jo tie tiks pavērsti pret jums gadījumā, ja jūs būsiet nepareizi interpretējuši līguma pārkāpumu vai gadījumā jūs būsiet nepareizi aprēķinājuši summu, kuru jūs prasāt. Te vēlreiz galvenās lietas par civilu likumu versus šiem te 758 noteikumu. Tātad Latvijas normatīvie akti apraksta galvojums, bet nepiemin, vispār nepiemin pieprasījuma garantijas. Savukārt URDG runā tieši par garantijām. Galvojums te ir šī te saistība ar pamatlīgumu. Un galvotājs apliecina, ka viņš zina un ir iepazinies un absolūti skaidri saprot šo te pamatlīgumu. Savukārt garantija runā par abstraktu saistība. Tā ir abstrakta saistība. Protams, ka mums ir jāievēro šie te KYC principi, kas ir know your customer, pazīt savu klientu. Tādā ziņā, ka ja mūsu klients, kurš nodarbojas ar kurpi ražošanu, pēkšņi būs pieteicies būvniecības konkursam, tad loģiski, ka te mēs sāksim pētīt, kas tas ir par līgumu, kāpēc viņš tur ir un tā tālāk. Bet ja mūsu klients ir būvnieks un viņš ir pieteicies būvniecības konkursam, kur tām ir, nezinu, 200 tūkstoši, kas ir absolūti atbilstoši viņa biznesam, tad mēs tiešām to līgumu nepētīsim. Un nelasīsim. Civila likumā galvotājs var vispirms vērsties pie galvenā parādnieka un tikai pēc tam, ja no galvenā parādnieka nevar piedzīt, tikai tad var vērsties pie šīta galvotāja. Šeit, saskaņā ar starptautiskiem noteikumiem, jums nav obligāta pienākuma vērsties pie šīs te puses, jūs uzreiz varat vērsties arī pie mums, kaut gan saprātīgi būtu vispirms, protams, paprasīt viņiem apmaksāt šo te sodu un tikai tad vērsties pie bankas, jo pretējā gadījumā klientam tiek bojāta kredīt vēsture, jo klients iespējams pats būtu ar mieru jums samaksāt šo te sodu, bet ja viņam nepajautā, nu tad viņam nav tādas iespējas. Šie te civila likums paredz ierunu celšanu, starptautiskie noteikumi šādu ierunu celšanu, iebilžu celšanu neparedz. Mēs neapšaubīsim šo te principu. Vēl ir svarīgi, ka šie te starptautiskie noteikumi, kuri starp citu ir pavisam plāna grāmatiņa, pavisam plāna, viņi var nopirkt pie starptautiskās tirdzniecības palātes, ja nu ļoti vajag, var vērsties pie manis, es jums neoficiālā veidā viņi var arī izskanēt to aizsūtīt, mēs esam arī viņu iztulkojuši, viņa ir ļoti, ļoti īsa un skaidri definē šo te pušu pienākumus un tiesības, nosaka galvenās lietas un viss to, kas nav šajā te garantijā,
Latvijas nosacījumos aprakstīts, to visu tālāk regulē Latvijas likumdošana. Tādēļ jūsu, teiksim, bažas par to, ka jūs izmantojat šo te dokumentu, kurš ir nu, tāds startautisks un jums īsti nezināms, un kā tad tas notiks, teiksim, ja vajag kaut ko tiesāties. Ja vajag tiesāties, tad viss notiks pēc Latvijas likumdošanas, jo tiesvedības vieta, un visi to noteikumu regulējums, kuri nav atrunāti šajos te starptautiskajos noteikumos, notiek pēc tās valsts, tās vietas, kur atrodas garantijas devējs. Tātad, ja Latvijas banka jums iedeva šo garantiju, visa pārējā tiesvedība saistībā ar to notiks Latvijā, piemērojot šo te ceļu likumu, komerc likumu, kāds nu, tajā momentā ir spēkā un atbilstošs. Šīs dienas jautājums, beidzot pēc pusstundas runāšanas, es esmu nonāks pie šīs dienas jautājuma, ir 21. Gads un ir izmaiņas vadlīnijās. Kāpēc ir izmaiņas? Tādēļ, ka ir mainījušies spēles noteikumi, mēs esam pārgājuši uz e-vidi. Jums ir šīta e-iesniegšana, ir garantija parakstīšana ar e-parakstu un faktiski no šiem te tekstiem arī tiek pakāpeniski, bet nevienmēr pakāpeniski izslēgta šīs te papīra formas atgriešana, garantiju atgriešana kā pamatojums garantiju slēgšanai, kā pamatojums garantiju noslēgšanai. Ja. Tas ir tas, ko mēs šajās vadlīnijās esam pamainījuši, mēs esam no šiem te paraugiem arī izslēguši šo te oriģinālu atgriešanas. Te es gribētu ļoti, ļoti aicināt domāt, ko nozīmē e-garantija. Ja ir garantijas par lielām sumām, es joprojām aicinu vērsties pie garantiju devējiem un pārliecināties par to, vai tās personas, kuras ir parakstījuši, jo jūs ziniet, kā notiek e-parakstīšana. Ja? E-parakstot, es kā Anita Kurme, es parakstu kā Anita Kurme, ja? Un es neparakstu kā Svedbanka tirdzniecības finansēšanas pārstāvs Anita Kurme. Es esmu Anita Kurme. Un tādēļ mēs ļoti aicinātu arī lūgt garantiju devējiem kaut kādā veidā identificēt sevi, un tas ir pavisam elementāri izdarāms piereģistrējot e-zīmogu un garantiju apzīmogojot arī ar e-zīmogu. Un tad uzreiz jūs redzat, ka ir šis e-zīmogs. Manā gadījumā ir e-zīmogs, kas ir oficiāli piereģistrēts Svedbankas zīmogs. Aicinu jums arī visiem kā organizācijām arī šos te zīmogus elektroniskos izveidot, jo arī mums ir problēmas, tad, kad mēs saņemam kaut kādus atbrīvojumus no jūsu iestādēm, ka tās arī parakstīs Jānis Lapiņš, un mēs nezinām, vai viņš pārstāv šajā gadījumā to organizāciju vai šito organizāciju. Ja tādēļ, ja ir šī te elektronisko dokumentu parakstīšana no jūsu puses ar atbrīvošanu, tad būtu labi, ka jums arī ir šie e-zīmogi. Nākošās izmaiņas ir šīs te garantijas apmaksas pieprasījumu formēšana. Šobrīd ir šī te e-vide, kur nav nepieciešams jums kaut kādā veidā doties pie notāriem vai pie jūsu bankām, lai apliecinātu jūsu autentiskumu, arī parakstot garantiju apmaksas pieprasījums ar e-parakstu. Šis te autentifikācijas jautājums ir atrisināts. Tas ir kļūst daudz vienkāršāk, arī tas ir pamainīts. Vēl būtiska lieta ir šis te nelēmīgais 50. Pants, par kuru jau te bija runa, par šiem te termiņiem un šiem te izņēmumiem, ka ir spēkā līdz īsākai un tā tālāk. Redziet, ir bankas, kuras, nevis kuras, bet vispār, no bankas viedokļa, mēs kā banka, mēs nekad nezinām, kad ir iestājies šis te īsākais termiņš. Vai ir jau parakstīts līgums vai nav parakstīts līgums, vai tas nozīmē, ka var uzskatīt, ka garantija beigusies vai nav beigusies. Un ja šie te nosacījumi ir sarakstīti ļoti, ļoti sarežģīti, un mums ir bijuši gadījumi, kad ir pretrunīgi, kad vienā punktā ir pateikts viens, un otrā punktā ir pateikts otrs, kas diemžēl ir pretrunā, ja? Tad tas fakts, ka banka izdos līdz garākajam termiņam, garākajam iespējamam, nu tie 6 mēneši, un neuzrakstīs visus šos te stāstus par to, ka viņi ir spēkā līdz kādam, no kurš no tiem ir īsākais, tad garantija jebkurā gadījumā būs spēkā, jo viņi būs spēkā līdz maksimāli iespējamajam garākajam termiņam. Arī neskatoties uz to, ka nebūs uzrakstīti visi šie te izņēmumi, pie kuriem garantija beigtos ātrāk.
Ja, tātad, ja tas ir priekš jums pozitīvi, tad kāpēc būtu jāapstrīd, ka garantija nav, ir vai nav spēkā, ja nav uzrakstīti īsākie varianti. Jo tie īsākie varianti patiesībā viņi spēlē nevis jums par labu, bet viņi spēlē par labu pretendentam, jo pretendents iesniedzot pierādījums, ka ir iestājies īsākais no šiem te pieminētiem momentiem, var ātrāk panākt garantijas slēgšanu. Bet tas nekādā veidā neapdraud jūsu šīs te garantijas termiņu uz šiem 6 mēnešiem. Nu, un vēl, protams, ir redakcionāli labojumi un precizējumi, bet tie neietekmē pēc būtības. Viņi tur vienkārši ir. Rezumējums par ko vajadzētu šobrīd 21. Gadā padomāt ir sevišķi šo te jauno novadu sakarā, kur droši vien tiks veidotas jaunas lielās iepirkuma komisijas un juristi arī tiks kaut kādā veidā apvienoti un varbūt tiks veidotas kaut kādas jaunas vadlīnijas, tad tas ir tas moments, kurā paskatīties uz esošo praksi šajā novadā, tajā novadā, jo tiks salikts kopā kaut kā šo te vairāk novadu praktiskie risinājumi. Tad tas jau, ko es minēju par šo te e-parakstīto garantiju autentifikāciju. Nu, vajadzētu kaut kādu iekšēju kārtību izdomāt, kā jūs pārliecināties par to, ka tā garantija ir īsta, ka tas Jānis Kalniņš nav bomzes, kurš ir parakstīts, bet viņš tiešām strādā tajā bankā, kas ir to garantiju izdevusi. Un kā jau minēju, šī te izdevēja e-zīmogs, tas to ļoti, ļoti atviegloti. Ļoti, ļoti sāpīgs punkts, kas iet cauri gadiem un droši vien gadsimtiem, tā ir uzraudzība. Tā ir garantija termiņu uzraudzība, aizmirstot to pie līgumu pagarināšanas. Līgumos vajadzētu norādīt nevis kaut kādu konkrētu datumu, līdz kuram ir jābūt spēkā garantija, bet vajadzētu norādīt, ka garantija ir spēkā x nedēļas vai x mēnešus pēc attiecīgi līguma izpildes termiņu. Tādā veidā tas būtu pateikts un arī pie pagarināšanas saglabātos šī te jūsu izpildītāja pienākums to garantiju arī iedot arī pagarināšanas gadījumā. Cits jautājums par to, ka jums pašiem par to ir jāatcerās, ja, kas nozīmē, ka jums ir jāieliek kalendāros, jāieliek atgādinājumos, pārliecināties X periodu pirms beigām vai garantija joprojām ir spēkā vai garantija strādā. Gribētu parunāt par tēmu maksāt, jo tādēļ, ka ļoti, ļoti bieži ir tā, ka pašvaldība cilvēki nevēlas, lai izpildītājs tagad maksā, viņi nevēlas piedzīt no izpildītāja līgumsodu. Viņi vēlas, lai darbs tiktu pagarināts un darbs tiktu izpildīts pagarinājumā, bet nezin kādā veidā piespiest pagarināt garantiju. Jo jūs nevarat mums uzrakstīt, lūdzu pagariniet garantiju. Jūs sēžat līdz pēdējiem brīdim un ticat solījumiem, ka jūsu partneris, šis te izpildītājs pagarinās to garantiju. Viņš turpina šo te solījumus bārstīt, un šodien ir pēdējā diena, kad vispār var iesniegt prasību, un joprojām ir solījumi. Es gribu nest gaismu šajā te tumšajā briesmīgajā dienā, kas ir pēdējā diena ar gaidām garantijas termiņam, un izskaidrot, ka jums jau nedēļu un arī 3 nedēļas atpakaļ bija iespēja pašiem inicēt šo pagarināšanu. Tādēļ, ka šie starptautiskie noteikumi paredz tādu normu, kā maksāt var pagarināt. Un tātad, ja jūs iesniedzat šo te prasību, bet tur jums ir jābūt, protams, tiesībām šo te prasību iesniegt, tas ir ļoti būtiski, kurā jūs prasat maksāt un pieliek klāt vai pagarināt līdz tādam un tādam, tad jūs varat minēt, jums gan visiem mikrofoni ir izslēgti, ko banka darīs, vai banka maksās vai pagarinās. Ja? Nu, skaidrs, ka banka pagarinās, banka negrib maksāt, banka pagarinās. Un tādējādi jūs nesāpīgā veidā esat panākuši un inicējuši paši pagarinājumu, negaidot ar sirdsklauvēm līdz pēdējiem brīdim. Ja, un nesēžot birojā, saprotot, vai var rakstīt šo te e-pieprasījumu vai nē. Garantija apmaksas pilnvarojumu. Tas ir tas jautājums, kā mēs, kā bankas, to pārbaudam, kas rada problēmas. Ja? Jo ir šīs te iepirkuma komisijas, un mēs mums kā bankām nav pieejama šīs te visas pilnvaras, lai mēs zinātu, ka Jānis Bērziņš ir tiesīgs rakstīt šo te apmaksas pieprasījumu. Daudz vienkāršāk būtu, ja to rakstītu iestādes vadītājs, ko mēs varam oficiāli pārbaudīt, vai arī tad mums ir nepieciešama šīs te pilnvaras, kur atkal ir jautājums, kā tās pārbauda, un te katras cik banku, tik juristu un tik viedokļi, kā to identificēt. Un nevajadzētu šie jautājumi dēļ muļķīgi zaudēt iespēju saņemt apmaksu, ja viņa paraksta persona, kura iekšēji ir noformēta, ka viņai ir tiesības, bet ārē mēs kā banka, mēs to neredzam, ka viņai ir tiesības.
Apmaksas pieprasījumi par kādu summu. Tas ir tā pasāža, kur es jau te pārunāju par to, ka jums ir jāapsēžas kopā ar savu juristu, jāatver līgums un jāatrod attiecīgais punkts, kurš apraksta par kā, uz kādu summu, kā kompensācija par šo te neizdarīto darbu jūs kvalificēties. Vēlreiz atkārtoju, tā nebūtu nav garantijas summa. Viņa var būt ļoti būtiski mazāka, ārkārtīgi būtiski mazāka. Un sliktākais tajā visā ir tas, ka jūsu gudrais izpildītājs ar super gudrajiem noalgotajiem advokātiem var atvērt arī kriminālu likuma pantu un interpretēt to par izspiešanu lielā apmērā. Un tas varētu tikt virzīts pret konkrētu personu, jo konkrētā persona ir tā, kas paraksta šo pieprasījumu. Esmu redzējis šāda veida darbības no klientiem. Ja, tādēļ ļoti būtiski ir saprast, uz ko jūs kvalificēties un to jau iestrādāt iekšā šajos te līgumos viņu sagatavošanas laikā. Nu, un pēdējais ir apdrošinātāja izsniegtās garantijas un to segums. It sevišķi izpildes garantiju jomā. Te es ārkārtīgi aicinātu palasīt šos tekstus, ko dod apdrošinātāji. Piedodiet, it kā es nedaudz esmu uz ētiskās šķobīgās takas uzkāpusi, bet man līdz šim nav nācies redzēt saistību izpildes garantiju, kuru izdod apdrošinātāji, kur pat tiešām būtu paredzēts, ka līgumsoda tiks samaksāta, jo 99% gadījumu līgumsots ir izslēgts no šīs te apmaksas. Apdrošinātāja garantijas ļoti labi strādā alansu gadījumos, ļoti labi strādā garantija periodu gadījumos, jo tur ir runa par zaudējumiem. Jo apdrošināšanas biznesa, viņš viss balstās uz zaudējumu atlīdzināšanu, bet apdrošinātāji neatlīdzina negūto peļņu un apdrošinātāji arī lielākoties neapdrošina līgumsodu tādēļ. Te ir jābūt ļoti, ļoti uzmanīgiem pieņemot apdrošinātāja garantijas tieši saistību izpildes garantiju gadījumā. Visticamāk, ka tas būs ķeksītis. Tas ir tas mans minējums par 95% gadījumu, teiksim tā, 5% varbūt tas būs arī uzrakstīts. Un te ir arī lielā pateicība, ka mani uzklausījāt. Tas, ko gribēju vēl pareklamēt, ir tas, ka, kā jūs teicu, pirms 10 gadiem mēs braukājām pa pašvaldībām un šo te visu stāstījām. Tagad, kad veidosies šīs te jaunās pašvaldības, jaunās komandas, ar prieku esam gatavi braukt pie jums. Šis ir bezmaksas pasākums un pavadīt nevis 20 minūtes, lai izstāstītu par manu 30 gadu pieredzi šajā jomā, bet garāku laiku. Kur jūs varat uzaicināt visu komandu, kas nodarbojas ar iepirkumu organizēšanu, iepirkumu dokumentu sagatavošanu, pēc tam šo te realizāciju, uzraudzību un tā tālāk saliekot kopā komandu, paklausīties un padomāt, kā uzlabot savus šos te iepirkumu administrēšanas un monitoringa un arī savu interešu aizsardzības prakses. Nu, tas ir arī viss, ko gribēju jums stāstīt. Lūk. Paldies, Anita. Jā, vēlreiz atgādināšu, ka šis šodienas webināra prezentācijas būs pieejams asociācijas mājaslapā kopā ar arī webināru ierakstu, bet esam saņēmuši arī gan webināra čatā dažus jautājumus, bet esam arī pirms tam, kad dalībnieki reģistrējās uz šodienas webināru, arī iesūtījuši dažus jautājumus, tad varbūt sākšies vispirms ar tiem. Viens no adresētajiem jautājumiem mums ir bijis par to, ka vai pasūtītājs ir tiesīgs pieprasīt tikai naudas ieturējumu, neparedzot iespēju iesniegt apdrošināšanas sabiedrības vai bankas garantiju. Tad varbūt Evija šo jautājumu var adresēt. Jā, kā jau likums nosaka, tātad to nodrošinājumu veidu, kuru iesniegs kā nodrošinājumu izvēles pretendents. Un tā ir vai no apdrošināšana, vai no bankas garantija, vai naudas iemaksa, ja tādu pasūtītais paredz. Respektīvi, pasūtītais nekad nav tiesīgs atbilstoši likuma organizētāju procedūrai paredzēt tikai naudas iemaksu vai tikai kādu veidu, bet ja nolikumā nav paredzēta naudas iemaksa, tad tādu pretendents, protams, nevar izvēlēties. Viņam pastāv šī polise vai bankas garantija, bet tikai pieprasīt no pasūtītāja puses tikai naudas iemaksu atbilstošu likumam, tas ir aizliegts. Bet sakiet, pieprasīt tikai naudas iemaksu vai garantiju, tas ir likuma pārkāpums vai tas nav likuma pārkāpums? Naudas iemaksa vai garantija? Ir.
Ir pārkāpums, jā. Pārkāpums, jā, jo šis ir izdiskutēts likuma tapšanas gaitā, par to bija ļoti plašas diskusijas, ir vai nav pielīdzināma bankas garantija apdrošināšanas policei, un tur ir speciāla apdrošināšanas līgumā, tad jā, likumā par apdrošināšanas līgumu arī veikti grozījumi, lai zināmā mērā pielīdzinātu, cik tas ir iespējams, jo tie ir, protams, dažādi produkti, bet lai nebūtu tā, ka pasūtītāji visu laiku prasa bankas garantijas, jo tas, protams, nu, pretendents ir tiesīgs, tad izvēlēties likumā ir šis mehānisms iestrādāts. Protams, nosacījumi, kurus sēc tos izvirs atbilstoši likuma pasūtītājs, un tas, ko Anita minēja, varbūt šeit uzreiz paturpinot to domu, kamēr es atceros par šiem līguma sodiem, bija šis jautājums arī mēs aktualizējam ar apdrošinātāju, arī apdrošinātājiem atsevišķas vadlīnijas mūsu mājas lapā publicētas, un viņi apgalvoja, jā, ka ir iespējams sekt arī līguma sodus, bet, protams, ir jāpievērš uzmanība, vai tas ir rakstīts, un tad attiecīgi, vai arī pasūtītājs to ir jau ietvērs savos nolikumos attiecībā uz līguma nodrošinājumu. Jā, bet likuma ietveros šie garā visi nodrošinājumi veidi ir līdzvērtīgi un tos izvēlas pretendents. Jā, vai nu polisi, vai nu bankas garantija, bet iemaksu tikai tad ir pasūtīties atbild. Liels paldies. Anita, nākošais jautājums, manuprāt, būs vairāk tev. Vai ārvalstīs, piemēram, Lietuvā reģistrētā kredītiestādes izdots garantijas nodrošinājums, vienlīdzīgi darbojas arī Latvijas Republikā, vai ir nepieciešama kāda papildus dokumenta no pretendenta? Jā, ja viņi ir izdevuši, Lietuvas banka ir izdevusi par labu jums, tad skaidrs, ka viņš strādā, viss ir kārtībā. Šeit ir tikai divas svarīgas lietas. Pirmais ir autentiskums. Visiem saviem klientiem, un šobrīd es ar jums runāju kā ar saviem klientiem, es iesaku vērsties pie savas bankas ar lūgumu pārliecināties par šīs garantijas autentiskumu. Normālākais veids būtu, ka ja to garantiju izdot pa Swiftu, un tad banka paziņojot jums šo garantiju, viņa jau ziņo par to, ka viņa ir autentiska, ja tā garantija ir saņemta papīra formātā vai e-formātā, un jūs nevarat ieiet iekšā šajā, te, nu, pieņemsim, Lietuvas reģistrā pārliecināties, vai tā konkrētā persona vispār pārstāv šo banku, un vai viņai tiesības vispār šīs bankas vārdā parakstīties, ja tad aicinājums ir vērsties pie savas bankas un lūgt savu banku pārbaudīt šīs garantijas autentiskumu. Tas ir papildus izmaksas gan. Otra lieta ir tas, ka tad, kad jūs iepirkumos akceptējat arī citu Eiropas valstu garantijas, vajadzētu ielikt vienu noteikumu par to, ka strīdu izskatīšanas vieta un piemērojumā likumdošana attiecībā uz strīdiem ir Latvija, jo tas jūsu šī te, problēma situācija var būt tad, ja jūs iesniedzat prasību, aizsūtat viņu uz Lietuvu un Lietuvas banka noraida un jūs tam nepiekrītat un jūs gribat ar viņiem tiesāties, tad saskaņā ar šiem starptautiskiem noteikumiem tiesvedības vieta ir Lietuva. Un jums ir jāmaksā Lietuvas advokātam, lai viņš jūs tur pārstāvētu saskaņā ar Lietuvas likumdošanu, kur jūs nezināt. Tādēļ te būtu jādefinē prasība URDG plus šīs te tiesvedības vieta un piemērojumā likumdošana saskaņā ar konkrētu punktu. Jūs noteikti varat vērsties pie manis pēc tam, un mēs individuāli palīdzēsim jums nodefinēt šo te papildus punktu. Paldies, Anita. Nākošais jautājums mums čatā ir bijis attiecībā par būvdarbu līgumiem un nodrošinājumu summām. Proti, būvdarbu līgumos mēdz būt dažādu praksi attiecībā uz garantiju apmēru summām, kur vienā gadījumā nodrošinājumam varētu būt jābūt noteiktam līguma summai bez PVN, taču citos gadījumos garantijas summā tiek prasīta iekļaut šo PVN. Un kā būtu pareizi, kā nodrošināt šo līguma summu, kas ir ar PVN vai bez PVN, un kas, teiksim, pamato PVN iekļaušanu un neiekļaušanu? Attiecībā, es varbūt varu sākt, nezinu, varbūt var mani pēc tam papildināt arī Anita, bet attiecībā no likuma regulējumā saistību nodrošinājumam nav noteikti šis maksimālais summas apmērs, kādu pasūtītājs ir tiesīgs paredzēt.
Līdz ar to, nu, tur eksistē prakti, cik kurā gadījumā ir samērīgi, vai līdz 10%, vai attiecībā 5%, teiksim, tas ir uz garantijas laiku, vai no avāns nodrošinājums, protams, par visu avāns izmaksājumu summu. Un, respektīvi, tā ir summa, tā ir konkrēta summa, kuru nosaka šajā saistību izpildes nodrošinājumā, nu, teiksim, 5000 vai 6000 vai kāda, nu, viņa ir, nosaka summa. Droši vien jautājums ir par to, kā to summu pasūtītājiem noteikt, lai pārbaudītu to procentu samērību. Droši vien tas ir jautājums, bet tur jau, kā es minēju, nav šis likuma regulējums. Ja? Un attiecīgi droši vien varbūt tās situācijas ir dažādas, vai tie ir būdarbi, vai tie nav būdarbi, kur ir šis reversējs PVN, vai tā ir, vai nav budžeta iestāde, šis pasūtītājs pieļauj, ka tur varētu būt nianses no tā, vai viņiem zaudējumi pasūtītājiem rodas tā summa sākmērā ar PVN visu summu vai bez PVN. Ja? Un tad tas ir tas, bet nu, tādās niansēs likuma regulējums nav, un es pieļauju, ka tie ir tie pasūtītāji apsvērumi, kā viņi nosaka šo maksimālo summu, bet pati maksimālā summa, kā es saku, viņi ir nu, tādā praksē veidojusies, vai tie būs 10% līguma izpildes nodrošinājumi, piemēram, no visas summas, bet nodrošinājumā jau neraksta kaut kādus procentus un ar vai bez PVN, bet raksta summu, nu, tā jau tā arī vajadzētu būt. Mums šajā FIDIC līguma veidnēs, kas ir tieši iestrādāt konkrētā, nu nevis noteikti konkrētā summa, bet tas, ka ieraksts ir summa attiecībā. Varbūt Jā, es tieši to pašu Evijas domu par to, ka te ir jāskatās, kas ir pamats tajā momentā, kad prasīs naudu. Un saistība izpildes līgumā, manuprāt, tas būs tieši nu, tā bez tā PVN maksāšana, jo parasti jau pasūtītājs maksā tikai pēc tam, kad ir pieņems konkrētais posms, tikai pēc tam, kad ir parakstīti akti un tā tālāk. Un tikai pēc tam būs samaksa. Savukārt šī te prasība būs tajā gadījumā, ja šis te akts nebūs parakstīts, ja nebūs pieņemti darbi, un tādējādi tie PVN nebūs samaksāti. Ja? Savukārt, jūs garantijas laika garantija, tur gan ir cits stāsts, jo tur summa ir samaksāta, un par šiem te nevis būvdarbiem, bet par šiem te defektu novēršanu, par to būs jāmaksā kopā ar PVN, un tādēļ tur atkal izskatās, ka tur šie 5% ir no summas ar PVN, un savukārt šajā te, bet tas ir tikai mani apsvērumi, runājot tādu par abstraktu līgumu. Jums ir jāskatās un jāanalizē jūsu konkrētās situācijas. Un, jā, es piekrītu, tas tieši tie pasūtīti apsvērumi un likums neregulē, ja pieņemsim likumā ar šie maksimālie procenti, 2% vai cik tad no paredzamās līgums, es attiecībā uz piedāmu nodrošinājumu. Tad skaidrs, ka to aprēķinu nosakot piedāmu nodrošinājumu maksimālo summu, nosaka pasūtītājs vadoties no savas līgumas summas bez PVN. Bet tāds regulējums nepastāv attiecībā uz šiem līguma nodrošinājumu. Kur dažādas šīs situācijas var būt, kā pasūtītājs aprēķina šo maksimālo summu. Savukārt tas, kādus zaudējumus, ja viņš prasīs un ko prasīs ar PVN vai bez PVN, tas būs atkarīgs no jau no konkrētās situācijas. Paldies. Viens vēl jautājums no čata mums ir bijis. Vai iepirkuma uzraudzības birojas neplāno vienādot prasības par piedāvājumu nodrošinājumu termiņus starp publisko iepirkumu likumu un sabiedrisko pakalpojumu sniedzēju iepirkumu likumu? Jā. Iepirkuma uzraudzības birojas ne, jo mums nav šī nu, likumdošanas iniciatīva, tad tas ir faktiski jautājums attiecīgi nu, vai finanšu ministri, vai kurš nu virza šos te grozījumus. Šobrīd nav šis jautājums aktualizēts, ja tas jautājums pārfrāzējot ir tāds, vai mēs atbalstītu pieeju, ka tiktu vienādots droši vien, ka jā. Jo, nu, sabiedrisko pakalpojumu sniedzēja regulējums šajā likumā ir faktiski vienāds vai līdzīgs publisko iepirkumu likuma regulējumu, bet ar atsevišķām niansēm. Un šeit ir viena no šīm niansēm bijusi, kāpēc ir saglabāts šī iespēja lūgt pagarināt piedāvājumu nodrošinājumu termiņu. Un, nu, praksē šobrīd par to nav bijuši strīdi un nu, teikt, ka tas ir ļoti karsts jautājums, tāpēc nu, arī esošajos šobrīd grozījumos, kur ir apretē, šis nav paredzēts, ja tāds priekšlikums būtu, teiksim, no biroja puses, tur nebūtu droši vien iebildumi, bet tad būtu, nu, kā jau ir, kurā likumdošanas ceļā jāuzklausa
ko par to citas puses saka, bet tas apsvērums, kāpēc, teiksim, publisko iepirkumu likumā nav vai kāpēc nevajadzētu ar tiem nodrošinājumiem pagarinājumiem tieši piedāvu nodrošinājumiem aizrauties. Nu, tur ir gan plusi, gan mīnusi. Pagarinājumi iespēja ļauj prasīt sākotnēji mazāku termiņu, ja, un tad pagarināt, bet no otras puses jāsaprot, ka tad, kad ir šī pagarināšanas iespēja, tad nu, atkal jāsako līdz kurā termiņā lūgt pagarināt, kas notiek, ja neiesniedz, tur kādas ir juridiskās sekas, ir bijuši šādi strīdi, bet principā mēs nebūtu pret termiņu vienādošanu, bet šobrīd jā, likumdošanas iniciatīvās šāds konkrēts priekšlikums nav. Paldies. Protu jautājumu izsmelt. Es pirms noslēju pasākumu gribētu vienu tad provokatīvu jautājumu Anitai uzdot vienu mazu, bet tādu skaidrojošu. Te jau tika minēts jautājums par to padrošināšanas garantijas vai banku garantijas. Varbūt tu vari tādos dažos teikumos. Nu, galvenā, abas ir derīgas pēc likuma, bet nu, kas būs varbūt tā nu, galvenā lieta, ko ņemt vērā, apzinoties, kurš dokuments nu ir iesniegts, kāds saks tam var būt. Es vienkārši te es automātā lūdzu Eviju koriģēt, jo saprotiet, es neesmu publisko iepirkumu likumu studējusi padziļināti jau daudzus gadus, vienīgi 50 to pantu, tad mēs tagad paņēmām uz šitiem te labojumiem nopietno, ja, bet pārējo to likumu es viņam neesmu sekojis. Tādēļ varbūt, ka es runāju kaut kāds muļķības. Bet definējot to, ka var tikt iesniegt arī apdrošināšanas polise, vai nevar tikt definēta arī prasība, ka šī polise neparedz izņēmumus nu, izņēmumus tam, ka netiks apmaksāti līgumsodi un tā tālāk, un neparedz to, ka ir jāiesniedz pierādījumi šo te zaudējumu gūšanai un nu, šajā te virzienā, ja, jo tādēļ, ka te runāt par to līdzvērtību, nu, es kā aizskartais baņķieris, ja, man tas vienkārši liekas abnormāli, neadekvāti, abnormāli, ja, man kā baņķierim ir pienākums samaksāt 5 dienu laikā, un tajā pašā laikā, kad es palasu tās polises, kur tiek uzrakstīta šī interpretācija par 5 dienām, ka tiks ierosināta lietas izskatīšana, kurai ir jābeidzās mēneša laikā, bet kura var tikt pagarināta, ja apdrošinātājs to uzskata par nepieciešamu un ka viņam ir tiesības prasīt visu. Un tālāk vēl par šo te apdrošināšanas polises spēkā esamību, ja, jo viņas visas ir uzrakstītas no viedokļa, ir pieprasītājs un viņš maksā par to. Tātad, ja viņš nesamaksā kārtējo maksājumu, ja, teiksim, ir garantijas laika garantija, un viņam ir grafiks, kādā viņam ir jāsamaksā, un jūs kā apdrošināšanas polises saņēmējs, jūs pat vispār neuzzināsiet, ka šī te kārtējais maksājums nav samaksāts. Ja, tad arī šis te tā spēkā esamība, ka būtu jādefinē, ka nevar būt atkarīga no šī te pasūtītāja maksājumiem vai arī viņu finanšu stāvokļu. Tas, ko es esmu arī ārkārtīgi bieži redzējusi, ka ja pasūtītāja, bet piedodiet šī te izpildītāja finanšu stāvoklis būtiski pasliktinās un viņš par to neinformē apdrošinātāji, ja, tad arī garantija, šī tie apdrošināšana vairs nav spēka, no apdrošināšanas garantija, vai arī, ja būtiski pasliktinās, tad apdrošinātājiem ir tiesības piemērot citu likmi, un ja viņš nesamaksā šo te likmi, tad arī viņa nav spēkā, respektīvi, ka ir virkne nosacījumu, kuri pārtrauc apdrošināšanas labumu guvējam to nezinot šo apdrošināšanas polisi, bet te vajadzētu tiešām, es nezinu, runāt tā nu, godprātīgi ar apdrošinātājiem, kā vajadzētu definēt šīs te prasības, kas nebūtu viņu godu cieņu un arī darbības principus aizskaroši, tajā pašā laikā vismaz kaut kādā veidā būtu pielīdzināmas tām garantijām. Jo Lietuvā, piemēram, nu, ja mēs redzam, ka mums kā bankām garantiju apjomi portfeļi ļoti rūk šo gadu laikā, tad Lietuvā viņi ārkārtīgi ceļās, jo apdrošināšanas polise netiek pieņemtas. Un es nezinu, vai tas ir juridiski viņi, vai vienkārši viņiem ir tiesības nu, visticamāk jau, ka kaut kur ir definēts, jo lēša visi man ziņo kolēģi, ka jā, ka pasūtītāji atsakās, jo tas taču nav droši. Labi, paldies. Evija, kaut ko gribējies pieminēt? Jā, teiksim tā,
pielīdzināt bankas produktu un apdrošināšanas policēm, protams, es jūs saprotu, tas nav salīdzināmas lietas un tie ir atsevišķi produkti, bet mēs šeit runājam par attiecīgo pantu publisko iepirkumu likuma izpratnē un par apzīmējumu, kas saucas piedāvājumu nodrošinājums vai saistību izpildes nodrošinājums tieši iepirkumiem. Un tādā ziņā tur viņi ir pielīdzināt nosacījumi. Un, protams, ka ir šī problēma apzināta un viņi jau ir gadiem risināt, un kā jau minēja, ir arī šie te grozījumi apdrošināšanas līgumā veikti, bet es varu tikai tā minēt, protams, ka apdrošinātā mācējas labāk stāstīt un par savām atšķirībām, jo, protams, ka ir būtiska atšķirība ir šī parastā polise, kas nesec to un to, kas paredz pārbaudīt pierādījumus un tā tālāk, bet kā jau minēja, ir atsevišķi grozījumi, attiecībā uz šīm, nu, pirmā pieprasījuma polisēm vai tādām stiprākām un dārgākām polisēm, kuras tad saedz arī ar šo līgumu sodu, kuras neprasa šo te pierādījumu pārbaudi, tad, kad tiek prasīts samaksāts, kurām ir citi termiņi. Un to vadlīnijās arī var atrast un komunicēt, nu, tādā ziņā viņi nedaudz ir mēģinājuši pielīdzināt, ja padarot, un tas ir cits produkts, tā ir cita veida polise. Protams, ka apdrošinātāji uzsver, ka vienmēr pasūtītājiem ir jāsaprot, vai viņš prasa šo dārgo polisi, vai viņš prasa parasto nosacītu polisi. Ja? Jo nu, tas, ko jūs, Anita, minējāt par zaudējumu pierādīšanu, varbūt, ka citreiz nav slikti, ka pasūtītājiem tiek prasīts pierādīt zaudējumus, jo pieņemsim, tad, kad ir tiesvedība, pasūtītājs saprot, ka viņš kaut kādu summu ir paprasījis, bet īsti pamat nav bijis. Ja? Bet nu, tā ir niance. Ja? Tā kā tas arī ir jāņem vērā nu, un jāsaprot, teiksim, ka ar šiem striktajiem, ļoti stingrajām prasībām nodrošinājumu no vienas puses pasūtītājs ļoti nodrošinās. Ja? No otras puses viņš par to samaksā, jo viņš jau par to samaksā. Finālā, ja? Cenā kopējā. Ja? Nu, tas tur vienmēr tas balans ir jāatrod, bet tiešām runāt par apdrošinātāju polisēm, viņiem atsevišķas vadlīnijas tiešām ir ar atsevišķām niansēm. Tur droši vien tā nevarēšu komentēt. Vienkārši te bija čatā arī iepriekš tas jautājums par to spēku, kā esamība polisē, ja ir apmaksa veikta, tad tas tiešām būtisks nosacījums, jo ja tā polisa ir spēkā, tad, kad ir apmaksa veikta, jūs redzat, ka apmaksa ir veikta, nu, tad noreidīt šo nodrošinājumu jau nekāda pamata nav, jūs varat palūk, lai jums tad attiecīgi tur atsūta elektroniski parakstīt. Nē, to pavisam elementāri var vienkārši polisē rakstīt, ka polisē ir apmaksāta, ja, ka nav nepieciešama. Jā. Bet, godīgi sakot, man liekas, ka tas vispār ir pašvaldības savienības jurista kaut kādu variņa darbiņš, ir palīdzēt visiem biedriem pašvaldības savienības nodefinēt šīs te prasības, kuras, kā es saku, tas lielākā problēma ir tieši līguma saistība izpildes garantijas, ja, jo nebūs problēmas ar avans, tur nav problēma pierādīt, ka ir avans samaksāts un nav atgriezts, bet problēma ir tā, ka šī avans garantija var nebūt spēkā. Ja. Tādēļ tiešām vajadzētu nodefinēt kopā runājot ar apdrošinātājiem, jo te jau ne jau lielās kompānijas šmauksies, ja, te ir nu, mazās apdrošinātāji, protams. Tas pats, ko mēs redzējām banku sfērā pirms lielās tīrīšanas, ja, nu, tās arī bija mazās bankas, kuras mēģināja atrast šos te veidus, kā paņemt naudu un skaidrs zināt, ka neko nevajadzēs maksāt. Ja. Jā, paldies. Es tiem jau čatā, man liekas, ka arī dažas labas atbildes uz jautājumiem, tā kā ļoti labi. Man, paldies, šis, man liekas, ir pilnīgi skaidrs. Tad es teiktu, ka mēs varētu pasākumu slēgt. Paldies runātājiem un arī jautājumu uzdevējiem. Ceru, ka arī klausītājiem bija noderīgi un jā, mājaslapā šis būs arī atrodams. Un tad es jums, jā, vēl kurā vietā Latvijā jums ir saule, tad baudiet sauli. Vienlaikus ar darbu, protams, un teikšu paldies gan runātājiem, gan vēlreiz gan klausītājiem, un tad tiekamies vēlams ne tiesās, bet līgumos un iepirkumos. Paldies! Paldies!